Lai gan tika solīts, ka būs ap 20 tūkstošiem protestētāju, policija saskaitīja apmēram 1200 un 500 traktoru. Tie šorīt pulcējās ap ikonisko Atomium Briselē, lai paustu savu neapmierinātību ar Eiropas Savienības politiku, it īpaši ar zaļo kursu. Un te bija lauksaimnieki no Nīderlandes, Polijas, Vācijas, Beļģijas. Viņi ir salikuši tik daudz noteikumu uz zemnieku šķīvja, ka zemnieki var vienkārši izzust. Vides tiesība akti ir tik ekstrēmi, ka kļūst nepanesami. Galvenais mūsu problēma avots ir Briselē, jo Eiropas parlamenta politiķi dara ļoti daudz sliktu lietu, kas nonāk mūsu saimniecībās. Protestu organizē pretrunīgi vērtētā Nīderlandes lauksaimniecības aktīvistu grupa Zemnieku aizsardzības spēki. Un Eiropas zaļie, piemēram, saka, ka tas galvenokārt ir galēji labējo pasākums, kas cenšas sevi parādīt kā zemnieku protestu. Cilvēki skatās, kas noticis pēdējo 5 gadu laikā, kā viņi mūs kā zemniekus ir piebeiguši. Padomājiet, par ko balsosiet. Tā ir nopietna problēma. Paskatieties uz zemniekiem. Daži vācu zemnieki nobrauca 750 km, lai nokļūtu šeit. Tā neviens nedara, ja viss ir kārtībā. Pēdējais laiks atvērt acis. Tikai 27 traktoriem un pārdesmit protestētājiem policija atļāva iebraukt Briselē. Un, lai kompensētu šo mazo skaitu, tika radīts liels troksnis. Daži vēršas pret Eiropas lauksaimniecības produktu tirgus atvēršanu Ukrainai un arī citām valstīm, ar ko Eiropas Savienības slēdz tirdzniecības līgumus. Bez zemniekiem rīt nebūs pārtikas, nebūs zemnieku. Visi cilvēki tad būs spiest ēst pārtiku no citām valstīm, kur pārtika netiek ražot ievērojot tos pašus normatīvas kā mums. Tradicionālās zemnieku grupas, kas šogad rīkojuši jau vairākus protestus pret Eiropas Savienības zaļo kursu un problēmām, no kurām cieši daudzi zemnieki, šoreiz mudināja savus biedrus nepiedalīties. Šī pasākuma labēja ekstrēmiskās noskaņas dēļ. Ilze Nagla, Latvijas televīzija no Briseles, Beļģijā.